Re, viss ēters ir te! Divi pārtesti katram skolēnam ik nedēļas plus 20% klāt pie visas skolas pārtestu skaita. Pēc tādas formulas pat labam Latvijas skolām piegādā pārtestu kastītes. Veicot testus katru dienu 7 dienas pēc kārtas, arī vīrusa skarta klase var turpināt apmeklēt skolu klātienē. Taču visās skolās tā nenotiek. Jā, kāpēc tā? To skaidroja Aija Kīnce. Visās lielajās kartona kastēs ir paštesti, ko Agenskalna sākuma skola saņēmusi nākamajam mēnesim. Savukārt visās klasēs beidzot ir skolēni. Ja kādam atklāja Covidu, pārējie mācības turpina klasē 7 dienas pēc kārtas testējoties. Mēs redzam, ka tie paštesti kūst ar kušanu. Un, piemēram, uz šo dienu man ir 7 klases, kuras testējas katru dienu 7 dienas, un ja nāk bērni klāt, vēl klāt. Skolā ir 19 klases katrā no 24 līdz 31 bērnam. 8 testi mēnesī katram skolēnam vajadzīgi tāpēc vien, lai nodrošinātu iknedēļas testēšanos. Šajās kastēs ir 5830 paštestu. Piektā daļa klāt gadījumiem, ja nāks testēties biežāk. Šeit iznāk, ka 10 testi uz bērnu, nu tad rēķinam. Mēs ļoti, ļoti esam nobažījušies par to, vai to testu mums būs gana. Tieši šāda formula arī paredzēta visām skolām. Pie iknedēļas testu daudzuma pierēķināti 20%, rēķinoties, ka būs klases, kur bērni jātestē katru dienu. Lielākā daļa skolu, protams, to cenšas arī darīt un noturēt. Nu, protams, situācija ir dažāda un ir klases, kuras iet karantīnā, bet nu, nevarētu teikt, ka tas ir masveidā. Un šobrīd nu, mums nav tāda signāla, ka kaut kur katastrofāli trūktu testu. Ja slimo daudzi bērni vai pedagogi, tad gan klase mācās attālināti. Vēl skolām izdodas testus ietaupīt, tāpēc, ka ar apstiprinātu Covidu bērns atrodas mājās un paštestus neveic arī 60 dienas pēc tam. Testus iepērk valsts, pieprasījumu veic pati skola, bet sadala nodrošina valsts ugunsdrošības un glābšanas dienas speciālisti ar reģionu civilās aizsardzības komisijas starpniecību. Mēs dodam attiecīgi no tā, cik mums izglītības zinātņu ministrija pasaka dot, jo viņi ir atbildīgi šajai jomā par skolām. Un, protams, ja ir kādi jautājumi, ja trūks kaut kur testi, tad mēs sazināmies izglītības zinātņu ministriju un ar viņu piekrišanu mēs izdalām trūkstošos testus. Nu, skatoties arī no tā, cik ir pieejami valsts aizsardzības loģistikas iepirkuma centrā. Veselības ministrijā skaidro, ka pašlaik paštesti iepirkti 4 nedēļām, februāra beigām un marta sākumam. Visu laiku sekojot līdz situācijai valstī, lai koriģētu apjomus. Taču principā ir izdarīts viss, lai skolēni skolu apmeklētu klātienē. Un direktori uzsver, ka tas ir nepieciešams. Ir ļoti labi, jo attālinātais mācību process īpaši sākuma skolā ir gandrīz neiespējamā misija, nav rezultātu tam. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.